Ministrs kabinets nosaka, noteikumi nosaka, tur ir precīzi par zaudējumiem, ka faktiski tikai zaudējums var pieteikt. Nu, tur neiegūto peļņu vai kaut kādas tādas lietas, protams, ka nevar. Tā kā es teiktu, tie gadījumi droši vien, ka daudz dažādi, ko mēs parasti kompensējam, ir tās ir transporta izmaksas. Nu, tie tiešie zaudējumi, lai nokļūtu līdz galamērķim, kur ir nepieciešams un kur šie vilcienu vai nu, šajā gadījumā sabiedriskā transporta kaut kādi kavējumi ir neļaujuši nokļūt laikā. Faktiski citi izdevumi nekādi nav paredzēti. Nu, mēs neesam ar tādiem saskārušies varbūt tik daudz, bet jebkurā gadījumā, protams, ka varēs katru gadījumu izvērtēt individuāli. Tad, ja cilvēkam ir kaut kas būtisks nokavēts vai kaut kāda vēl papildu zaudējumu, viņš var mēģināt rakstīt jums, piemēram, ja tas bija vilciens, rakstīt sūdzību un skaidrot to situāciju. Mums arī raksta un bieži vien pieprasa arī morālās kompensācijas vairāk tūkstošu apmērā par to, ka tur vilciens ir kavējis. Šādas morālās kompensācijas viennozīmīgi netiek maksātas, bet ja ir kaut kāda konkrēti gadījumi, tad, protams, mēs viņus visus izskatām un tad arī sniedzam atbildi.